Tētis man ir kā piemērs, un viņš ir mans balsts. Tētis priekš manis ir ļoti tuvs cilvēks, kas uzklausa. Mans tētis ir mans draugs, labākais draugs. Tētis ir priekš manis ir tētis. Man liekas, ja viņš nebūtu mūziķis, viņš būtu galvenieks. Komiķis. Būvnieks. Kas tu būtu? Es tēti tik daudz jāstrādā. Vēl mazliet pamīlēsim. Es neciešu, kad tētis brauc prom uz dažām dienām. Tāpēc es mīlu, kad viņš vairāk pļauj zāli nekā dziedi. Kad es biju maziņš, bija bieži tā, ka tētis trūka mājās. Kad tu sajūti sevi slavenu? Nu, kas tev par jautājumu? Kas ir pats sarežģītākais tavā darbā? Reizēm nātras, reizēm rozes, reizēm tukšas, reizēm pilnas lozes, reizēm viss ir kā pa dievu. Tas ļoti pievilc. Ievelc vēderi. Ievelc vēderi, te jau pat Vai vēlēšu. jau esi ievelc? Mums tevi vajag mīlēt. Tu vairāk savus kolēģus uztver kā kolēģis vai draugus? Bet pagaidām viņš nav pats sliktākais. Man patīk. Man liekas, Inters vispār ir dieva dāvana. Viņš tik unikāls gan vokāli, gan dvēseliski, cilvēciski. Bet viņu pārāk daudz slavēt, es domāju, arī nevajag, jo tad paliek iedomīgs. Ir bijusi kaut viena intervija, kad cilvēki saka tā, kā ir patiesība. Nav bijis. Jautājums, kāda jēga no intervijas? Bet kāpēc tu nesaki tā kā ir? Tad saki, Ko tu mānies visu laiku? Nu, tāpēc es negribēju nākt. Kā jūs iepazināties ar tēti? Tas bija 97. gadā, un toreiz bija tikai 14 gadu. Man no sākuma viņš tā baigi nemaz nepatika. Man viņš īstenībā krita uz nerviem ļoti. Mīlestība. Jūs zināt, kas ir šī lietiņa? A? Es tevi gribu, ai mīļā. Un tā, un tā. Un par ko tu tagad sapņo? Es sapratu to, kas ir vispār mans tētis. Tētis man ir viss, tētis man ir daudz kas. Paldies viņam. Es vēlētos, lai viņš zinātu, kad es viņu mīlu. Kā viņš vienmēr saka, varbūt. Es vēlētos, lai viņš zinātu, ka es viņu mīlu. Tētis tev mīlu.